latviešu tautas pasaka Ezītis. Kādam tēvam un mātei nebija bērnu. Reiz tie abi pie galda sēdēdami runāja. Kaut jele mums būtu mazākais tāds bērniņš kā Ezītis. Kad šie vārdi bija izteikti, mazs Ezītis izlīda no aizkrāsnes un ierunājās cilvēka balsī. Es esmu jūsu dēls. Vecāki Ezīti pieņēma un audzināja. Kad Ezītis paaugās, māte teica, ja tu dēls būtu lielāks, tad varētu paganīt cūkas, bet tik maziņu cūkas vēl nomīs. Ko tad? Ko tur daudz bēdāties? Gan jau noganīšu, dodiet tik cūkas šurp. Labi, Ezītis aizdzina cūkas uz mežu un saganīja 3 gadus. Cūku pulks pieauga pa šo laiku tik liels, ka tās neizskaitīt, bet Ezītis visas noganīja. Bet izgadījās, ka tās zemes ķēniņš bija iegājis mežā medīt un apmaldījies. Viņš ieraudzīja lielu cūku baru, bet pašu ganiņu neredzēja, jo Ezītis bija ielīdis vāverīšu cērpā. Vai te pie cūkām kāds gans arī ir, ķēniņš skaļi sauca? Ače, te jau esmu, Ezītis cērpā atbildēja. Nāc šurp, parunāsimies. Izved mani ārā no meža. Kā labi ne, dod man savu jaunāko meitu par sīvu, tad tūlīt. To nu gan ne, es tev tādam mazam knirpim, lai dotu meitu. Kad ne, ne, meklē pats ceļu. Ķēniņš aizjāja, bet visu dienu izmaldījies vakarā klāt atkal. Kur tu esi, mazo ganiņ? Nevaru visu ceļu atrast. Nāc un izved mani ārā. Kā labi ne? Dod man savu jaunāko meitu par sievu, tad tūlīt. Ei, ko tu pļāpā? Es lai dotu tev meitu? Kad ne, ne, meklē pats ceļu. Ķēniņš jāja, necik ilgi, klāt atkal. Nu, kas ir? Izved mani no meža laukā. Kā labi ne? Dod man savu jaunāko meitu par sievu, tad tūlīt. Ko ar tevi lai iesāku? Ņem vesels manu meitu. Labi, tagad jāj man pa šo teku, pakaļ, pasteidzies, lai man cūkas nedabū izklīst. Ezītis parādīja ķēniņam ceļu, pateica, kurā dienā nākšot uz kāzām. Tad steidzās, ko tik mācēja pie cūkām atpakaļ. 3 dienas pirms kāzām Ezītis pārdzina cūku baru tēva sētā. Tēvs rokas vien noplātīja, visas aizgaldas, visas malu maliņas pilnas, griezies, kur gribi, visur rukš. Kāzu dienas rītā Ezītis uzģerba goda drēbes, pārvilkaiža kazociņu pāri, aizjūdza 2 melnus gaļu stāšu karietei priekšā un tad laida, ko mācēja, uz pili pie ķēniņa meitas. Ķēniņš so nesagaidīja plikām rokām, bet pavēlēja zaldātiem Ezīti ar akmeņiem apmētāt, lai tāšu karieti gabalos sašķīstu un gaiļus nosistu. Bet kurš akmens nāca, tā gaili ķirķir, palēca uz augšu un akmens pāpakšu cauri, un tā vien, kamēr karieti apstājās pie pils durvīm un abi gaili nodziedāja. Kikirikū, ķēniņam znots atbraucis. Princese iznāca pretim, iecēla Ezīti zīda priekšautā un ienesa pilī. Abas vecākās meitas smējās, zobojās, bet jaunākā atbildēja. Lai, kāds jau nu man vīrs novēlēts, tāds būs labs. Vakarā gulēt iedams Ezītis novilka savu eža kažociņu un nolika kājgalī. Princese to redzēdama domāja, kam tādu ērkšķainu kažociņu glabāt, pak, lai tik vīriņš aizmiek, kažociņu sadedzināšu. Domāts darīts, bet kas nu notika? Līdz ko kažociņš bija sadedzis, vīriņš guļ uz nāvi slims, šīnu raut un bēdājas, bet Ezītis mierina sacīdams. Sieviņ mīļā, zinu,
ka tu slikta negribēji, bet vajadzēja pirms ar mani aprunāties. Grūti Ezītim gāja, ilgi viņš slimoja un mocījās, tomēr cieta un izcieta. It īpaši beidzamo dienu slimība nejauki vārdzināja, bet līdz ko saulīte norietēja, tā Ezītis no slimības gultas piecēlās, nošņauca trīsreiz degunu un acu mirklī pārvērtās par staltu ķēniņa dēlu. Vecais ķēniņš aiz priekiem atdeva troni znotam, jaunais ķēniņš ataicinā būs vecākus pie sevis uz pili un dzīvoja ar savus jauno sieviņu laimīgi. Krievu tautas pasaka Zemnieku puisis pie cara. Reiz dzīvoja cars. Šim caram par visu vairāk patika klausīties pasakas, turklāt jaunas, nedzirdētas. Cara pasaku teicēja jau visas pasakas, kādas vien zināja, bija izstāstījuši. Un neviens vairs caram nespēja izdabāt. Tad cars lika izziņot pa visu valsti. Tam, kas caram pastāstīs vēl nedzirdētu pasaku, cars atdos pusvalsti un savu meitu par sievu. Gribētāji nāca bariem vien, bet tik līdz iesāka stāstīt pasaku, cars tūdaļ uzsauca. Zinu, šo pasaku esmu jau dzirdējis. Un nabaga precinieks tika padzīts. Tajā zemē dzīvoja nabadzīgs, bet gudrs un apķērīgs zemniekpuisis Ivans. Viņam nebija ne savas mājas, ne mantas, kur strādāja, tur dzīvoja, ko nopelnīja, to apēda. Staigādams pa pasauli, Ivans bija saklausījies pasaku tiku tikām un zināja to tik daudz, ka varētu stāstīt visu mūžu, un tad vēl nebūtu visas izstāstītas. Pak, Ivans pie sevis nodomāja, padzirdējis cara solījumu, vajadzētu arī man izmēģināt laimi, ja ceram par znotu nekļūšu, tad vismaz cara pili redzēšu, jaunas pasakas dzirdēšu. Ivans atnāca uz pili, cars šim vaicā, ko tu puiši meklē? Gribu tev dižots ar pasaku pastāstīt. Tikai visu pirms liec mani paēdināt un padzirdināt. Esmu tālu ceļu nācis. Cars noskatīja Ivanu no galvas līdz kājām un pie sevis nosmīnēja. Ir nu gan precinieks, kreklam ielāps uz ielāpa neturas, vīzēm lūks uz lūka. Tomēr noraidīt nenoraidīja, jo ceram gribas dzirdēt, kādu pasaku šis stāstīs. Ivanu paēdināja un padzirdināja. Tā cars saicināja visus savus galminiekus un puisim pavēlēja. Nu, puis, stāsti savu pasaku. Mans nelaiķa tēvs bija zemnieks. Es esmu zemnieka dēls, Ivans iesāka stāstīt. Bet ja tu, car, zinātu, cik mans tēvs bija bagāts, viņš bija visbagātākais cilvēks mūsu valstī. Viņš uzcēla sev tādu pili, ka baloži pa pilsu jumtu staigādami no debesīm zvaigznes knābāja. Tik augsta cara bija mana tēva pils. Un pils pagalms bija tik plašs, ka ērglis pa to visu garo vasaras dienu nespēja pārlidot. Pils pagalmā mums stāvēja vērsis, gadi 7 vecs. Uz viena raga tam sēdēja viens gans, uz otra raga otrs. Abi gani pūta taures, dziedāja dziesmas un gavilēja, tomēr viens otru nesadzirdēt, nesaredzēt nevarēja. Tāds car mums bija vērsis. Cars klausās, arī galminieki nebilst ne vārda, bet Ivans piecelsies un sacīs. Tālāk stāstīšu rīt, šodien jau laiks piemieradoties. Un aiziet uz pils virtu vieturēt vakariņas. Cars nu ierunājās. Sakiet, padomdevēji, ko darīsim? Šādu pasaku es vēl neesmu dzirdējis, bet savu meitu atdot šim vīžainajam zemniekpuisim par sievu arī negribu. Izdomājiet, kā no pasakas stāstītāja tikt vaļā? Galvinieki sāka domāt. Domāja un izdomāja. Tu, dīžais car, saki tā, ka šo pasaku zini, esi jau dzirdējis, un mēs apliecināsim. Zinām šo pasaku, esam jau to dzirdējuši. Tā arī nolēma.
Nākamajā dienā Ivans atnāk pie cara, apsēžas un turpina savu pasaku. Un mana tēva pils kambarī. Mums bija milzīgi apcirkņi, pilni ar zelta un sudraba naudu. Visi zemnieki un bajāri no tuvienes un tālienes toreiz brauca pie mana tēva naudu aizņemties. Tu jau arī dižo caru toreiz no mana tēva aizņēmies, veselu lādi zelta un līdz pat šai dienai vēl neesi atdevis. Zinu, to esmu jau dzirdējis, cars pēkšņi iesaucās. Jā, mēs arī zinām, esam jau to dzirdējuši, cara galminieki piebalsoja. Zemnieku puisis Ivans pasmējās un saka, ja jums visiem tas zināms, tad dižais cara maksā ciet to parādu, bez zelta lādes prom neiešu. Cars nu gan saprata, ka zemnieku puisis viņu apkrāpis, bet neko vairs nevarēja darīt. Nācās viņam piebērt veselu lādi zelta. Ivans paņēma naudas lādi un dzīvoja cepuri kuldams. Hantu tautas pasaka. Runča mājiņa. Dzīvoja vecītis ar vecenīti. Viņiem bija runcis, liels kārumnieks. Reiz izlaizījis vecenītei krējuma podu, runcis aizbēga uz mežu un tur klaiņoja. Pienāca rudens, kļuva augs, runcim sāka salt ķepiņas un bija jādomā par mājas celšanu. Domāts darīts. Trīs dienas, trīs naktis runcis cirta un zāģēja, tēsa un ēvelēja, lika baļķi uz baļķa, sita skaidu pie skaidas un paraug ceturtajā dienā mājiņa gatava. Runcis izkurināja krāsni, likās uz krāsnes augšas un dzīvoja bez bēdu. Pienāca ziema, ārā tāds sals, ka vai acis no pieras sprākst ārā, bet runcim mājiņā silti un jauki. Kādu dienu runcis dzirdēja, kā ārā kāds mīņājas. Runcis norausās no krāsas augšas, piegā pie durību un redzēja, kur gadījies, kur ne, gailis atnācis. Mīļo runcīt, ielaid mani savā mājiņā, kājas neganti sals, nekur nav glābiņa. Ielaid gan, es tev būšu noderīgs, man ir ass knābis, ja kāds uzbruksies kliekšu un knāpšu. Kamēr šī abitā runājas, kur gadījies, kur ne, atskrēja telēns baurodams. Mīļo runcīt, ielaid mani savā mājā, es tev būšu noderīgs, man ir asi ragi, ja kāds uzbruks, es baurošu un bādīšos. Kamēr šie trīs runājas, kur gadījies, kur ne, pieskrēja kumeļš. Mīļo runcīt, ielaid mani savā mājā, es tev būšu noderīgs, man ir asi zobi un stipras kājas, ja kāds uzbruks, es kodīšu un spārdīšos. Nu labi, nāciet visi iekšā un dzīvojiet. Runcis bija ar mieru. Tā viņi tur dzīvoja draudzībā un saticībā. Kādu dienu pie durvīm pieklauvēja. Kas tur ir, gailis vaicāja? Tā esmu es? Āmrija, ielaidiet mani. Gailis, telēns un kumēš atvēra durvis. Klusāk, mūsu saimnieks pašlaik guļ. Ja uzmodīsies, nebūs labi. Āmrija, ieraudzījusi gaiļaso knābi, telēna ragus un kumeļaso zobus, izbijās un aizskrēja pie lāča. Lācis pie vilka. Vadzi, vilciņ, tu esi drošsirdīgāks, aizej uz meža mājiņu un uzzini, kā sauc saimnieku. Vilks aizgāja. Gailis, telēns un kumeļš atkal metās pie durvīm. Nenāc iekšā, vilciņ, nenāc, saimnieks guļ, ja uzmodīsies, tad tev plāni klāsies. Kai pasakiet, kā sauc jūsu saimnieku? Mūsu saimnieks ir runcis. Vilks aizskrē atpakaļ un stāstīja lācim. Meža mājiņas saimnieku sauc par runci. Labi, lācis teica, nomedīsim trīs briežus un tad aicināsim runci pie mums pasērst. Runāts darīts. Kad trīs brieži bija nomedīti, lācis teica Āmrijai. Ej un aicini runci ciemos. Āmrija aizgāja. Pienākusi pie runča mājiņas, viņa pieklauvēja. Durvis atvēra telēns. Lai jūsu saimnieks runcis nāk pie mums ciemos, Āmrija teica. Telēns uzmodināja runci. Celēs runcīt posies, tevi lācis ciemos aicina. Runcis piecēlās, saposās un aizgāja.
Gaidīdams ciemiņu, lācis uzrāpās kokā, bet vilks un āmrija paslēpās turpat krūmos. Runcis neviena tūma nemanīdams, piegāja pie cienast un sāka ēst. Ēd un murrāja. Murrmjau, murrmjau. Lācis kokā tupēdams klusu vaicā āmrijai. Vai tu saproti, ko viņš saka? Āmrija atbildēja. Viņš teica, par mas, par mas. Tā jau domāju, ka triju briežu būs par mas, lācis norūca. Vajadzēs sešus nomedīt. Tagad viņš mūs pašus netaupīs. Runcis paēda, izstaipījās, piegāja pie koka, kurā tupē lācis un sāka skrāpēties. Lācis pārbijās, likās no koka zemē un pa galvu pa kaklu metās biezoknī. Lācim pakaļ aizskrēja arī vilks un āmrija. Tā viņi trīs vēl šobaldien klīst pa mežu. Nogaiešu tautas pasaka. Kura meitiņa mīļāka? Sencinos laikos pašā stepes vidū dzīvoja vecītis un vecinīte, divi vien. Vecītis ganīja aitas, vecinīte piekopa telti. Bērnu viņiem nebija, bet vecums jo dienas jo vairāk lika sevi manīt. Kādu vakaru, iekūrusi ugunskuru, vecinīte nosēdās pie uguns un sāka gauži raudāt. Būtu man jele viena vienīga meitiņa bijusi, palīgs darbā, vairāk nekā nevēlētos. Vecītis tobrīd sēdē telts priekšā un greba karotes. Paņēmis res no ozola zaru, viņš sāka to cirst, sāka tēst, kamēr iztēsa koka lelli. Un tavu brīnumu, tiklīdz lelle bija gatava, tā atdzīvojās, nopurinājās un atvēra acis. Vecītis paņēma ozola meitiņu pie rokas un pieveda pie ugunskura, kur sēdēja vecenīte. Raugi, vecenīt, te tev būs meitiņa, mums vecumdienās palīgs. Vecenīte paskatījās uz neveiklo ozola meitiņu un iesaucās. Ak, tu Nelga, vai tad tādu meitu es gribēju resnu un neveiklu? Nu, smagiem darbiem būs laba, lai cērp aitas, lai veļ vojloku, lai vāc stepē kurināmo. Ozola meitiņa uzģērba vecu lindraciņu un aizgāja aitas cirpt vojloku vēlt un stepē kurināmo gādāt. Otrā dienā vecītis nocirta mežā priedi un iztēsa no tās priedes meitiņu. Bet vecinītei arī tā nav laba. Vai tad tādu meitu es gribēju stīvu un stūrainu? Nu labi, lai slaudz govis un aitas, lai siens sieru, lai vārā ēdienu. Priedes meitiņa uzvilka vecu lindraciņu un aizgāja govis un aitas slaug sieru, siet un ēdienu vārīt. Deviņas lellītes vecītis iztēsa no dažādiem koku zariem, bet neviena no tām vecinītei nebija paprātam. Desmito lēlīti vecītis izgrieza ar nazi no vītola zariņa. Vītola meitiņa iznāca smuidra un skaista lunkana kā ķirzaciņa ar melniem un vīgiem matiem kā lijānām, ar lielām un tumšām acīm kā plūmēm. Ieraudzīja vecenīte vītola meitiņu apkampa to un apraudājās no prieka. Ak, tu manu gaišumiņu, manu skaistulīt, manu mīļo meitiņu, tevi es sargāšu kā atsuraugu. Vecinīte saģērba vītola meitiņu greznās drānās un pavēlēja pārējām meitām. Sargiet un mīliet jaunāko māsiņu, atvairiet no viņas katru vēja pūsmiņu, katru lietu slāsīti, katru saules stariņu, ēdiniet viņu ar vislabāko, kas jums ir. Visas deviņas koka māsiņas bija draudzīgas ar pastarīti. Cita baroja, cita guldināja, cita apģērbu šūdināja, cita rotas gādāja, cita veda pastaigāties, cita miega dziesmiņu uzdziedāja. Jo vairāk māsiņas ar viņu noņēmās, jo pastarītes niķi auga augumā. Ēdiens negaršoja, nekas netika pa prātam izdarīts. Bēgšu prom no jums, viņa draudēja, aizbēgšu un nekad vairs atpakaļ nenākšu. Un patiesi, kādu nakti pastarīti izskrē no telts un nozuda nakts tumsā. Nāca atpakaļ pastarīt, sauca koka māsiņas, bet velti.
Nepamet mani, mans acuraugs, raudāja vecā māmiņa. Pastarīti nevienu neklausīja. Viņa skrēja pa stepi uz priekšu un tikai uz priekšu. Beidzot, galīgi piekususi un izsalkusi, pastarīti nonāca pie vecas pamestas klēts, kurā mitinājās simtiem izsalkušu pelīšu. Pastarīti nebija spēka vairs tālāk skriet. Viņa apsēdās klēts priekšā, novilka savas greznās drānas un likās gulēt. Piecēlusies pastarīte gribēja apģērbties, bet drēbju nekur vairs neredzēja. Kur palikusi mana skaistā kleita un priekšautiņš, viņa vaimanāja. Mums nebija ko ēst, tavas drēbes mēs notiesājām brokastā, pelīte atbildēja. Ko es tagad iesākšu, kā bez drēbēm dzīvošu, pastarīte gauži raudāja. Bez kleitas var iztikt, bez ēdiena nevar, pelītes nopīkstēja. Noskrandusi un izsalkusi pastarīte atgriezās mājās. Kopš tā laika viņa strādāja visus darbus un ēda pie viena galda kopā ar savām 9 māsiņām. Kazahu tautas pasaka – drošsirdīgais ēzelis. Reiz kādam saimniekam bija ēzelis un kamielis. Abi viņam uzticīgi kalpoja, bet saimnieks to slikti baroja un daudz nostrādināja. Beidzot ēzelim un kamielim pagalam apnikas stiept smagās nastas un dzīvot pusbadā, un viņa abi nolēma atgūt brīvību. Kādu dienu saimnieks uzvēl abiem mugurā maisus ar sāli un dzinu uz pilsētu. Sākumā viss gāja kā parasti. Kamielis soļoja pa priekšu, ēzelis aiz viņa un saimnieks ar koku rokā gāja nopakaļ. Tiklīdz viņi uzkāpa kalnā, ēzelis ar kamieli abi reizē nokrita gar zemi un palika guļot. Saimnieks rājās, tad saskaitās nepajokam un sāka šos slānīt, cik spēdams. Kamielis cietās, kad vairs nevarēja, iebrēcās un pielēca kājās. Bet, lai kā viņš slāni ēzeli, šis pat nepakustējās, gulēja kā gulējis. Saimnieks nu redzēja, ka nav labi, ēzelis skaidrāks par skaidru taisās atstiept kājas. Neko darīt, saimnieks noņēma ēzelim nastu, uzvēla to kamielim, pameta ēzeli guļot un devās tālāk. Ēzelis nogaidīja, kad saimnieks ar kamieli nozudais kalna, piecēlās un laida ļekas vaļā, taisni uz priekšu. Ēzelis nonāca plašā pļavā, kur tecēja strauja upīte. Ēzelim pļava iepatikās, un viņš nolēma te palikt. Šajā apvidū jau daudzus gadus saimniekoja visu varenais tīģeris. Todien tīģeris apstaigāja savus īpašumus un nejauši uzdūrās ēzelim. Ēzelis pastaigājās pa pļavu asti vicinādams un zāli plūkdams. Kas tas varētu būt par zvēru? Tīģeris domāja. Nekad man nav tādu gadījies redzēt. Turpretī mēzelis pamanīja tīģeri no bailēm vai pamira. Nu, man ir beigas, viņš nodomāja, bet tad sadūšojās un nolēma. Pamēģināšu tomēr aizstāvēties un parādīt šim briesmīgajam zvēram, cik es esmu drošsirdīgs. Viņš izcēla asti gaisā, pakustināja ausis, atplēta muti labi platu un iebrēcās, cik skaļi vien jaudāja. Tīģeris tā nobijās, ka viņam tumšs sametās gar acīm. Viņš apsvēdās apkārt un muka, ko mācēja. Ceļā satika vilku. Tas vaicāja. No kā tu, valdniek, tā nobijies? No zvēra, par kuru nav briesmīgāka visā pasaulē. Tam ausu vietā spārni plivinās, rīkla tik dziļa kā bezdibenis un balss tik varena, ka zemē drebēdama drep un debesis satums kā naktī. Pak, vilks ieteicās, vai tikai tu nebūsi saticis ēzeli? Rīt iesim un noķeršim šo zvēru ar arkānu. Otrā rītā vilks sadabūja arkānu, tā vienu gabalu apsēja ap tīģeri, kaklu tīģerim, otru sev un tā devās uz pļavu. Ēzelis jau pa gabalu pamanīja abus nācējus un nolēma rīkoties tāpat kā izgājušo reizi. Viņš izcēla asti gaisā, atplēta muti cik platu varēja, un iebrēcās vēl skaļāk neko pirmo reizi. Tīģeris pārbijās un rāvās tik sparīgi ar visu arkānu sānis, ka vilkam galva nost.
Tīģeris pārbaiga mājās un nespēja neelpat vēl. Pie tīģera atlidoja žagata un ņēmās izvaicāt. Noklausījusies žagata, sacīja. Labi, valdnieki, es aizlidošu uz pļavu un paskatīšos, kas tas par zvēru un ko viņš dara. Žagata aizlidoja uz pļavu. Ēzelis jau pa gabalu viņu pamanīja, nogūlās zemē, izstiepa kājas un izlikās beigts. Žagata domāja, ka briesmīgais zvērs nobeidzies, nolaidās lejā un uztupās ēzelim tieši virsū. Ēzelis tajā pašā mirklī atdzīvojās, saspieda ar kājām žagatu kā spīlēs un ņēmās šo tā zvetēt ar asti, kas palvas vien putēja. Beidzot žagata pusdzīva izspruka. Krekstēdama lidoja atpakaļ un jau no tālienes tīģerim sauca. Bēc, valdniek, bēc prom no šejienes, kamēr vēl esi dzīvs. Nezvērs man vai visus kauliņus samala miltos, pieraugi, ka arī tevi nepiemeklētas pats. Tīģeris nobijās un likās prom no šīs vietas uz visiem laikiem. Bet drošsirdīgais ēzelis vēl šodien dzīvo zaļajā pļavā. Vācu tautas pasaka, kā zemnieks taisnību meklēja. Reiz kādā zemē dzīvoja bagāts grāfs. Viņam pils laistījās vienā zeltā un sudrabā, mantas kambari vai lūzais dārgumu pārpilnības. Kādu dienu grāfs, jādams aplūkot savus īpašumus, piekalmenē ieraudzīja kāda zemnieka sētu. Pagalms bija tīrs un spodrs, puķes te auga, augšup vīdamās, koķi zaļoja, putni dziedāja to zaros. Grāfam iepatikās zemnieka māja. Viņš uzmeklēja saimnieku un teica, Vadzi, zemniek, man patīk tava māja, došu tev veselu lādi naudas, pārdot man to. Zemnieks godavīgi paklanījās un teica, Ak, jūsu žēlastība neņemiet ļaunā. Bet pārdot māju es nevaru. Te dzīvoja mani vecāki, manu vecāku vecāki un vēl tālāki senči. Te gribu dzīvot es. Te jādzīvo maniem bērniem un bērnu bērniem. Māja nav pārdodama. Ak, tu, nekaunīgais zemniek, grāfs uzkliedza. Kā tu uzdrošinies man pretī runāt? Rīt, lai te tavas smakas vairs nebūtu. Ja neklausīsi, nodošu tevi tiesā. Kad nu zemnieks grāfu neklausīja, tas nodeva šo tiesā. Tiesneši sprieda vienu dienu, sprieda otru. Trešajā dienā pasludināja spriedumu. Zemnieka māja pieder grāfam. Eh, tiesneši, tiesneši, zemnieks nopūtās. Acīm redzot, nav vairs taisnības zemes virsū, ja jūs tā esat izsprieduši. Iešu pie karaļa, varbūt viņš zinās. Kas īsti ar taisnību noticis. Zemnieks iesēja savas mantas pauniņā, pārmeta pauniņu pār plecu un devās taisnību meklēt. Viņš gāja un gāja, taisni uz to pilsētu, kur dzīvoja karalis. Pret vakaru zemnieks nonāca pilsētā. Līdzās karaļa pilī bija redzams vislielākais zvanu tornis visā valstī, kas pacēlās augstu pāri pilsētai. Zemnieks uzmeklēja zvaniķa mājiņu un pieklauvēja. Esi sveicināts, zvaniķi. Sveiks ceļa gājai, zvaniķis atņēma. Kāda vajadzība tevi pie manis ir atvedusi? Bēdas, vislielākās bēdas mani te atveda mīļo zvaniķi. Un zemnieks izstāstīja zvaniķim visu pēc kārtas. Man domāt nav vairs taisnības zemes virsū, zemnieks beidzot sacīja. Tādēļ zvaniķīt, liec skanēt visiem zvaniem, apzvani taisnību. Un zvaniķis sāka skandināt visus zvanus, kas atrodas tornī, lielos un vidējos, mazos un pašus mazākos. Bim, bam, bam, bim, bam, bam, bam. Zvani tā dunēja un skanēja, tie raudāja un vaidēja pār visu pilsētu, pār visu karaļu valsti. Ļaudis izgāja no mājām, pulcējās uz ielām. Kas noticis, ko apzvana? Bet zvaniķis tikai zvana un zvana. Zvanīšanu izdzirdēja pats karalis. Kas noticis, ko apzvana? Bet neviens neko nezina. Karalis pavēlēja sūtīt ziņnesi, lai tas izdibina, kāpēc zvana.
Zinnisis ar mokām aizspraucās līdz zvanu tornim. Skatās nāk pretī zemnieks. Saki ātrāk, kas noticis, ko apzvana? Taisnība mirusi. Zvaniķis taisnību apzvana. Zemnieks atbildē un pastāstīja visu, kas noticis. Ļaudis to dzirdēdami, iedūcās kā bites stropā. Zinnisis brāzās uz pili un ziņoja. Taisnība mirusi, taisnība apzvana, tauta neapmierināta, nāk uz pili. Karlis nobijās, nezināja, ko darīt. Apspriedies ar saviem padomdevējiem, Karlis uzģerba mantiju un izgāja ļaudīm pretī. Labie ļaudis, jūsu vecais Karlis visu zina. Nav tiesa, ka taisnība mirusi. Tā bija tikai iemigusi, bet es pats viņu atmodināju, dodu savu karaļa vārdu. Un Karlis pavēlēja atdot zemniekam atpakaļ viņa māju, bet uzpūtīko grāfu un viņa tiesnešus lika iemest cietumā. Ļaudis izklīda un zemnieks atgriezās savā mājā. Vai nu daudz gadu pagāja vai maz, bet ar laiku viss atkal sāka iet pa vecam. Karlis mita galmā, grāfs savā pilī, tiesneši tiesā, bet taisnībai pie viņiem vieta gan neatradās. Poļu tautas pasaka – skopais saimnieks. Reiz dzīvoja neganti skops saimnieks, skopā, ka par viņu nebija ne tuvā, ne tālākā apkaimē. Torudin skopajam saimniekam kvieši bija labi padevušies, sauguši biezi kā mūris, nogatavojušies un piebrieduši. Pats īstais pļaujas laiks. Tikai viena nelaime, saimniekam viens pats algādzis. Tas netika galā, jāmeklē bija palīgs. Bet neviens negribēja pie skopā saimnieka iet par algādzi. Taisni tajā laikā gadījās kādam jauneklim traggalvim iet cauri ciemam. Viņš bija dzirdējis, ka skopais saimnieks meklējot lētu strādnieku un pie sevis nodomāja. Kādēļ gan man nepiepelnīties? Domāts darīts. Un jauneklis iegriezās pie saimnieka. Tā un tā, saimniek, vai tev nav vajadzīgs meistars, kā zelts, i pļāvējs, i kūlējs, i salmu stūmējs? Ar kūlšanu un salmu vešanu paši tiksim galā, bet kviešus nopļaut gan vajadzētu. Tikai kā mēs varēsim par maksu sarunāt? Ko nu par maksu, jauneklis atbildēja. Maizes doniņu kulītē, cūkas tauku muts cibiņā, tas ir viss, ko es prasu. Saimnieks priecīgs, ka atradis lētu algādzi, nu tik pie darba. Rītā agri abi algādži posās uz kviešu lauku. Saimnieks iedeva viņiem līdz maizes klaipiņu un krietnu gabalu cūkas gaļas. Te jums būs azaidam, viņš teica, visai dienai pietiks. Labi, nonākuši tīrumā algādži rīkojās pļaujai. Jaunais algādzis teica vecajam. Uzmini manu mīklu, ar ko diena sākas? Pie kārtīgiem ļaudīm diena sākas ar sātīgu brokastu, algādzis atbildēja. Pareizi gan, arī mēs tā darīsim. To teicis, jauneklis tīruma malā uzkūra ugunskuru un uzsepa gaļu. Kad abi bija ieturējuši kārtīgu maltīti, jauneklis atkal vaicāja. Ja tu, piemēram, būtu karalis, ko tu darītu pēc kārtīgas maltītes? Lektos uz auss un saldi nosnaustos, algādzis atbildēja. Pareizi gan, arī mēs tā darīsim. Nolikās abi tīruma malā mazliet atpūsties. Bet aizmiga un nogulē līdz pat vakaram. Vakarā piecēlās, paēda vakariņas, izdzēs ugunskuru un gāja mājās. Nu, vai kviešus nopļāvāt, saimnieks šiem vaicāja. Maķinīt vēl palika, jaunais algādzis atbildēja. Nākamajā rītā atkal abi posās uz kviešu lauku. Bet saimnieks tavu traku skopuli negribēja šiem vairs azaidu līdzdot, lai iztiekot ar vakarējo. Nu, jaunais algādzis sadusmojās nepajokam. Viņš nometa saimniekam pie kājām kukulīti ar atlikušo maizi un gaļas cibiņu uzsaucot. Ņem savu mantu un pļauj pats savu kviešu lauku. Stiebri pie stiebriem, graudi pie graudiem. Viss vakarējais pļāvums, lai atkal tīrumā līgojas.
Saimnieks gan nenoticēja, ka varētu tā notikt, tomēr nobijās. Viņš klusītiņām pasauca saimnieci. Skrien žiglus kviešu lauku, vēl žiglāk atpakaļ, paskaties, vai vakar nopļautie kvieši patiesi atkal tīrumā līgojas. Saimniece pa galvu pa kaklu nesās prom uz kviešu lauku. Atskrēja atpakaļ elzdamā acis no brīnumiem lielas kā apogam. Ai, saimnieki, patiesi, kviešu lauks nepļauts vējā līgojas, un vēl ražanāks nekā pirms tam. Jāpļauj ar steigu. Saimnieks saķēra galvu. Ņemiet maizi un gaļu, cik gribat, viņš teica algādžiem, bet ejiet ātrāk kviešu spļaut. Jaunais algādzis atbildēja. Par tik mazu maksu es vairs neesmu ar mieru strādāt. Dot azaidu un vēl tik rubļu samaksā. Ja ne, tad tādus vārdus pateikšu, ka viss kviešu lauks vienā mirklī nobirs. Neko darīt, nācās saimniekam maku atdarīt. Pret vakaru kviešu lauks bija nopļauts, jauneklis sadalīja peļņu uz pusēm ar vecu algādzi un promēdams teica, pats redzi brālīt mums nabagiem, bez prāta un bez gudrības grūti dzīvot. Saimnieks ir mācīts, bet arī viņu var pārmācīt. To teicis jauneklis atvadījās un atkal devās plašajā pasaulē. Vietnamiešu pasaka – skroderis un māceklis. Kādam skroderim bija māceklis vārdā Sons? Skroderis bija skops un negausīgs. Gadās, ka skroderis un māceklis atnāk pie kāda strādāt, viņiem tulīt iznes divas bļodas vārītu rīsu – vienu lielu skroderim, otru mazāku māceklim. Taču māceklis nepagūst ēdienam nepieskarties, kad skroderis jau velk viņa bļodiņu uz savu pusi un mājas saimniekam saka. Sons šodien jau ir pusdienas pāēdis, bet es kopš vakardienas neesmu ne kripatiņas mutē ņēmis. Visu laiku raujos vaigas viedros. Tā tas notika katru reizi, kad viņus cienāja. Sons dzīvo ar tukšu vēderu, skroderis toties pasāēdies par diviem. Sons nolēma skroderi pārmācīt. Kādreiz skrodrim vajadzēja uzšūt tērpu mandarīnam. Skroderis ar mācekli ieradās spilī. Kalps abus sagaidīja un teica, ejiet uz virtuvi, tur jūs cienās ar rīsiem. Skroderis turpat uz vietas paziņoja. Sons šodien jau ir pāēdis, bet es kopš vakardienas neesmu ne rīsa graudiņu mutē ņēmis. Visu laiku raujos vaigas viedros. Un iespraudis adatu paklājā, skroderis devās uz virtuvi. Izsalkušais Sons aiz dusmām būtu sācis raudāt, bet tobrīd ienāca mandarīns. Kur tavs meistars? Jautāja mandarīns. Zēns smagi nopūtās un teica. Mans nabaga, mans nelaimīgais meistars virtuvē ēt rīsus. Kāpēc tu viņu sauc par nelaimīgo? Vai tad jūs neesat dzirdējis, ka mans meistars katru nedēļu šķiras no prāta? Un tad viņš pasūtītāja audumu sagraiza driskās. Labi, ka es varu jau iepriekš pateikt, kad ar meistaru tā notiks. Kā tu to zini? Man ir zināmas drošas pazīmes. Ja meistars izēt nevis vienu, bet divas bļodas rīsu, tad kā likt slimība klāt. Ja viņš pēc ēšanas sāk taustīties pa paklāju ar rokām, tad kā likt sagraizīs pasūtītāja drānu. Vai viņš ilgi tā trako? Uztrauktais mandarīns gribēja zināt. Nē, vajag tikai reizes 20 ar bambusa nūju uzdot pa papēžiem, un viņam atkal atgriežas saprašana. Tā pateicis, Sons paslepus izvilka no paklāja adatu, kuru skroderis tur bija iespraudis. Ko līdz viņš tā izdarīja, ieradās skroderis. Skroderis palocījās mandarīna priekšā un teica. Pateicos jums, visu gaišais mandarīnu. Tik garšīgus rīsus, kā pie jums, es savu mūžu vēl nebiju ēdis. Bet cik bļodas rīsu tu izēdi? Divas bļodas, visu gaišais, atbildēja skroderis, itin apmierināts. Apsēdies viņš sniedzās pēc adatas, bet tā adatas tur vairs nebija. Būdams stūredzīgs, skroderis steidzīgi jo steidzīgi sāka ar abām rokām grābstīties pa paklāju. Grābiet viņu ciet, uzkliedza mandarīnas kalpiem. Turiet viņu ciet aiz rokām, citādi viņš vēl sagraizīs manu brīnišķīgo drānu. Ko līdz kalpi bija izpildījuši sava kunga pavēli, mandarīns teica Sonam. Bet tagad sāc tik ārstēt, redz, kur kaktā bambusa nūja.
Uzskaiti šim reizes 20 pa kailiem papēžiem. Nav ko teikt, ar kādu centību Sons izpildīja šo pavēli. Kā labi jūs mani tā sodat, vaidēja skroderis. Lai tu ātrāk tiktu vaļā no savas slimības, mandarīns teica. No kādas slimības? Es nekad vēl neesmu slimojis. Kā tu neesi slimojis? Tavs māceklis teica, ka tu katru nedēļu šķiroties no prāta. To izdzirdējis, skroderis sagrāba Sonu aiz apkakles un uzkliedza. Kā tu nelieti uzdrošinājies teikt, ka es esmu jucis? Vai tad tā nav taisnība, teica Sons. Spriediet paši. Katru reizi, kad es esmu izsalcis, jūs sakāt, ka es esot labi paēdis. Vai tad cilvēks pie pilnas saprašanas teiks par izsalkušo, ka tas ir paēdis? Tā var runāt tikai tas, kas šķīries no prāta. Kopš šīs dienas skroderis nekad vairs Sona rīsiem nepieskārās. Franču tautas pasaka. Zupas katliņš un pātaga. Reiz kādā karalistē dzīvoja muļķa karalis. Tauta ar karali nebija apmierināta, galma ļaudis kurnēja. Karali aprecināja ar gudru un skaistu sievu, kaimiņzemes pavalsnieci. Taču jaunajai sievai nepatika ne karalis, ne viņa karaliste. Jaunā karaliene sirga un sanīga. Jo dienas, jo karalienei ar veselību kļuva ļaunāk, viņa vairs neēda, ne dzēra, ne smējās. Karalis galīgi zaudēja galvu, ko nu darīt, kā karalieni izārstēt. Sasauca ārstus no malu malām, tie deva padomu. Karalienei ies bojā, ja neatradīsiet cilvēku, kas spētu viņu sasmīdināt. Nu karalis ar saviem padomdevējiem sāka gudrot, kā karalieni sasmīdināt. Taču visas viņu pūles bija veltīgas. Kādu pievakari, karlis ļoti noskumis devās pastaigā pa pils dārzu un tur satika savu dārznieku. Jautru un attapīgu puisi, dārznieks laistīja rozes un dziedāja jautru dziesmiņu. Bet viņa sieva, Žoržeta, tur pat rotaļājās ar bērniem un smējās vienā gabalā. Dārs skanēja vienos smieklos un dziesmās. Karlis to dzirdēdams noskaitās zili mauns. Kā jūs uzdrošināties priecāties, ja visa karaliste skumst un bēdājās? Es aizliedzu tev dziedāt. Es aizliedzu tavai sievai smieties. Šovakar es vēl pie tevis ieradīšos un pats pārbaudīšu, kā tu ievēro manu pavēli. Pēc darbā dārznieks ar sievu gatavojās vakariņām. Pavardā sprēgāja sausas šķilas, uz plīts burbuļoja zupas katliņš. Zaržeta! Jau gribēja nocelt katliņu no uguns, kad pie durvīm pieklauvēja karalis. Ej istabā un paslēpies, dārznieks pačukstēja sievai. Ar karli es tikšu galā. Žoržeta nolika katliņu plāna vidū un ieskrēja istabā. Karlis ienāca un aiz brīnumiem palika stāvam. Plāna vidū stāvēja zupas katliņš un vārījās, bet dārznieks staigāja tam apkārt un reizi pa reizei uzšāva ar pātagu. Ko tu te dari, karalis pārsteigts jautā dārzniekam? Atvainojiet, jūsu augstība, gribēju jūs pacienāt ar vakariņām, bet sievas nav mājās, nācās pašam vārīt zupu. Bet kā tad tu tā, bez uguns, karalis brīnījās? Pavisam vienkārši jūsu augstība. Ja manā katliņā ieliek saknes, gaļu garšvielas, ielej ūdeni un pieber sāli, tad katliņš pats sāk vārīties bez uguns. Tikai brīdi pa brīdim tas jāpamudina, lūk ar šo te pātagu, lai neslinko. Patiešām, karlis pirmo reizi redzēja katliņu, kas pats vārījās. Jāparāda šis brīnums karalienei. Viņa tādu vēl nekad nebūs redzējusi, karlis nodomāja un sāka lūgties dārznieku. Atdot man savu zupas katliņu un pātagu. Dārznieks gan tielējās kādu laiku, bet karalis šim solīja viss straujāko zirgu, kam pātaga neesot vajadzīga un vēl maisu sudraba naudas piedevām. Tad beidzot dārznieks bija ar mieru. Labi, jūs augstība, mainīsim. Ņemiet manu katliņu zupas un pātagu. Karlis paķēra pātagu un katliņu un steidzās pie karalienes. Viņš nolika katliņu istabas vidū, ielēja tajā ūdenī, salika iekšā saknes, gaļu un garšvielas, piebēra sāli, uzlika katliņam virsū vāku, saicināja savus padomdevējus un teica, tagad skatieties, tūdeļ katliņš sāks vārīties.
Karlis sāka lēkāt katliņam apkārt un to pātagoja. Lēkā un pātago, lēkā un pātago, bet katliņš kā nevārās, tā nevārās. Augs bijis, augs paliek. Karlīni skatījās un nevarēja vairs smieklus valdīt. Jūsu augstība, kur jūs ņēmāt šo katliņu un pātagu? Viņa jautāja. To man iedeva mūsu dārznieks, Karlis atbildēja. Es viņam par to atdevu straujāko zirgu un maisu sudraba. Karlīne to dzirdēdama sāka smieties. Dārznieks nav muļķis jūsu augstība, bet jūs viņš ir piemānījis. Kalpi, tūlīt lieciet apsiglot man zirgu, es mēģināšu panākt dārznieku, lai viņš mums rāda savu māku. Karlīne smiedamās izskrē no pils, uzsēdās zirgam mugurā un kā vieslis aizdrāzās pa ceļu, pa kuru bija aizjājis dārznieks ar Žoržetu un bērniem. Tikai Karlīne nedzinās viņiem pakaļ, bet tad griezās tēva mājās. Grieķu tautas pasaka – labo laumiņu dāvana. Kādā ciemā pie jūras klinčainā krastā dzīvoja maz zēns bārenītis. Tēvs un māte zēnam bija atstājuši vienīgi mazu būdiņu, kur mitināties. Lai nenomirtu badā, zēns ciema ļaudīm ganīja govis, kazas un aitas. Kādu dienu zēns aizdzina savu ganāmpulku uz kalnu pļavu, kuru zāle biezāka un sulīgāka. Atstājis lopus ganāmies, zēns aizgāja pļaumalā un saulgozi ieraudzīja cieši aizmigušas guļam trīs meitenes, cita citai līdzīgas, kā trīs ūdens lāsītes. Zēns izbrīnā palika turpat stāvam. Tik skaistas meitenes viņš vēl nekad nebija redzējis. Tās bija laumiņas, kas mitinās mežos un kalnos, upēs un mākoņos. Bet mazais ganiņš nekad laumiņas nebija redzējis. Tādēļ viņš domāja, ka tās ir parastas meitenes, kas nomaldījušās, nogurušas un aizmigušas. Meitenēm ir grūti gulēt karstajā saulē. Ganiņš nodomāja, aizskrēja uz pļavas malu, kur auga kuplas liepas, salauza liepus zarus un iesprauda tos zemē pie guļošajām laumiņām, lai nu meitenes atpūšas liepēnā. Kad saule sāka slīdēt uz rietu, laumiņas pamodās. Ieraudzījušas virs galvas liepu zarus, viņas sāka izvaicāt cita citu. Māsiņas, kura no jums ir salauzusi zarus? Ēnā tik laba gulēšana. Izrādījās, ka neviena no laumiņām nebija zarus lauzusi, jo visas bija gulējušas saldā miegā. Skatieties, māsiņas, iesaucās viena no viņām. Tur maz ganu zēns uzrauga savu ganāmpulku. Varbūt viņš par mums rūpējas. Aizskriesim pie viņa un pajautāsim. Laumiņas devās pie gana zēna. Viņas skrēja viegli un ātri, šķita, ka tās lidotu. Kājas tik tikko skārās pie zemes, zeltainie mati plīvoja vējā un mirdzēja kā saules stari. Ganu zēns lūkojas uz viņām kā apburts. Saki, puisēn, laumiņas uzrunāja zēnu, vai tu par mums rūpējies, kamēr mēs gulējām? Tu biji tas, kas salauza liepu zarus, lai mūs pasargātu no saules tveicis? Zēns neko neatbildēja, tikai pamāja ar galvu. Laumiņas apspriedās, tad viena no viņām pasniedza ganu zēnam maisiņu pilnu ar zelta naudu. Zēns savā mūžā vēl nebija redzējis naudu. Paldies, meitenes, viņš teica, tikai es nezinu, ko iesākt ar šīm ripiņām. Man nav vaļas rotaļāties, jāuzmana ganāmpulks. Laumiņas skaļi iesmējās, tad atkal apspriedās un teica, paklausies, ir jau vakars, tev laiks dzīt ganāmpulku mājās, tikai ievēro. Lai ko tu dzirdētu savai zmuguras, neskaties atpakaļ, kamēr nebūsi ticis savā ciemā. Viss, ko tu pēc tam ieraudzīsi, piederēs tev. To pateikušas laumiņas pazuda, it kā viņas būtu izkusušas, tāpat kā sniega pārsliņas izkūst uz karstas plaukstas. Nu, zēns nojauta, ka tās nebija visparastas meitenes, bet gan laumiņas. Zēns savāca vienkopus savu ganāmpulku un dzina to uz māju. Gāja un neskatījās atpakaļ, kā jau laumiņas bija vēlējušas. Pārgāja pāri kalniem, nonāca jūras krastā. Iedams gar jūras malu, zēns pēkšņi dzirdēja aiz muguras, ka jūra sāk neganti bangoties,
bet cauri viļņu šļakatām skanēja sīkas zvaniņu skaņas, viena, divas, tad arvien vairāk un vairāk, kamēr visa jūras mala skanēja vienā skanēšanā. Zēns vairs nevarēja nociesties un atskatījās atpakaļ, atskatījās un redzēja. No jūras cita pēc citas krastā izpeldēja govi saitas kazas un pievienojās zēna ganām pulkai. Un katrai govī kaklā karājās sidraba zvaniņš, kas skanēja un skanēja. Tiklīdz zēns atskatījās atpakaļ, jūra noklusa un neviena govs vai krastā neizpeldēja. Bet kas par to? Ganām pulks jau bija kļuvis daudz kārt lielāks. Ganu zēns sadzina lopus pa ciema laideriem, kam bija divas aitas bijušas, tagad dabūja piecas, kam bija viena govs, dabūja tagad trīs. Visiem tika ar uzviju, arī ganu zēnam pašam palika krietns ganām pulks. Raugi, kas otram labu dara, arī pats iegūst. Āfrikāņu pasaka – slinkais zaķis. Reiz kādā sausā vasarā bija izžuvušas visas peļķes, upes un ezeri, un zvēri cieta slāpes. Viņi sapulcējās un sprieda, kā tikt pie ūdens. Es zinu, kas darāms, iesaucās zaķis. Vajag rakt aku. Labi, zvēri bija ar mieru. Norunātajā dienā visi sanāca kopā akurakt. Strādāja, kā kurais prātā. Cits ar nagiem, cits ar rāgiem, cits rok, cits urp, cits krauj, cits blietē. Katrs pūlējās, cik spēdams. Vienīgi zaķis lēkā apkārt un neko nedara. Klausies, garausi, kādēļ tu mums nepalīdzi akurakt? Zvēri šo tincināja. Kā lai es palīdzu? Man nav ne nagu, ne ragu, nav arī nekādu darbarīku. Es nevaru rakt. Tad taisies, ka tieci, garausainais sliņķi, aku mēs paši izraksim, bet ūdens tu nedabūsi, nepilīties, ineceri. Kad aka bija gatava, zvēri tai uzlika lielu vāku un aizslēdz ar lielu atslēgu. Lai zaķis nekādi nevarētu tikt pie ūdens, zvēri nolēma aku apsargāt katrs savu nakti. Sacīts darīts. Pirmo nakti sargā devās leopards. Viņš nogulās pie akas un gaidīja. Pret vakaru zaķis gāja uz aku ūdeni zakt. Paņēma tukšu ķirbi, pielēja to ar medu, tad salasīja vēl dažus tukšus ķirbjus un ripināja visus uz akas pusi. Nonācis pie akas, zaķis paklanījās un teica leopardam. Labvakar, draugs! Labvakar! Leopards atrūca. Vai tu gribi ūdeni zakt? Nāc tikai šurp, dabūsi no manis kārtīgas sukas. Ha, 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 zaķis iesmējās. Man tavs ūdens nav vajadzīgs, man pašam ir daudz gardāks ūdens tikā tev. Pagaršo, ja netici. Un zaķis uzsmērēja leopardam uz lūpām mazliet medus. Leopards aplaizījās. Vai, cik tavs ūdens gards, viņš iesaucās. Dot vēl. Labi, sacīja kaķis, ja tu man dosi vienu ķirbi pilnu ar akas ūdeni, tad es tev došu savu saldo ūdeni. Mainīsimies? Jā, leopards bija ar mieru. Nāc un ņem, cik vien tu vēlies. Lai notiek. Tikai vispirms, draudziņ, ļau, lai tev bija piesienu. Rau pie šī lielā koka, citādi man bā no taviem asajiem nagiem. Leopards saldamedus sakārojies, ļāva arī sevi piesiet pie koka. To izdarīja, zaķis piesmēla tukšo ķirbi pilnu ar ūdeni un gāja prom. Leopards gan draudēja, gan lūdzās, lai zaķis nāk atpakaļ un atbrīvo viņu, bet vēlti. Zaķis smiedamies aizgāja. Otrā rītā zvēri gāja uz aku pēc ūdens un atrada leopardu pie koka piesietu. Nav šie prasīja un tincināja, kas leopardu pie koka piesējis, bet leopards kā uz mutes kritis nebilda ne vārda. Ak, es biju tik ļoti noguris, ka piesnaudos, viņš beidzot atņurdēja. Kāds joku pēteris mani pa to laiku pie koka piesējis. Nākamo nakti lauva iet aku sargāt, bet zaķis arī viņu piemāna gluži tāpat un atstāja piesietu pie koka. Trešās dienas vakarā zvēri nevarēja vien izlemt, kurš no viņiem ies aku sargāt. Šovakar es iešu, teica bruņurupucis. Tev taču tikpat kā nav galvas, bez tam tu velcies tik lēni kā mūžība, citi zvēri šo izsmēja.
bet bruņurupucis palika pie sava. Labi. Vakarā bruņurupucis atšāpoja pie akas, nozieda sev muguru ar līmi un ielīdis akā noslēpās virs ūdens. Pēc kāda laika zaķis ar saviem ķirbjiem klāt gan, bet tavu brīnumu pie akas neredz neviena sarga. Zaķis paņēma tukšo ķirbi un nu smels pilnu ar ūdeni. Bet ķirbis atdūrās pret bruņurupuča muguru un pielipa. Zaķis nosēžas uz akas malas un ar kājām mēģina ķirbi nogrūst bruņurupucim nos no muguras. Bet bruņurupucis caps šo aiz kājām un tur cieta līdz pat rītam. Tad otrā rītā zvēri atnāca uz zaku pēc ūdens. Viņi ieraudzīja saķerto garausi, ūdens zagli. Zaķis dabūja sukas, bet bruņurupucim zvēri uzdāvināja izturīgus zābakus un cietas bruņas, kas viņu vēl šobaldien sargā pret visiem ienaidniekiem. Indiāņu pasaka bezdalīga sligzda. Pasaka stāsta, ka sensinos laikos bezdalīga ne par ko nav gribējusi vīt sev ligzdu. Gadu gadā viņa izmētājusi savas olas pa citu putnu ligzdām. Tad vienreiz putni sarunāja, gāja un nosūdzēja bezdalīgu putnu valdniekam. Varbūt bezdalīga nemaz neprot būvēt ligzdu? Vaicāja putnu valdnieks. Kāpēc jūs neviens viņai neparādāt? Kā to dara? Bezdalīga gudrs putns iemācīsies. Otrā rītā putni taisnā ceļā lido pie bezdalīgas. Baložu māte viņai teica. Es tevi pamācīšu būvēt ligzdu. Vislabāk to vīt no sīkiem zariņiem un izklāt ar zaļo zāli. Pag, viņu pārtrauc bezdalīga. Es jau pati to zinu. Baložu māte tādu bezdalīgas atrunu ņēma pie sirds un neteica vairāk nevārdu. Es varu tevi pamācīt, kā padarīt ligzdu ērtu, strass teica bezdalīgai. Paņem mīksts tas sūnas. Jā, jā, to arī es zinu, bezdalīga teica un pārlaidās uz citu zaru. Tad atlidoja kolibri putniņš un sāka bezdalīgai skaidrot, kā ligzdu izgreznot. Izraud dažas spalvas no krūtīm. Ai, jūs visi man esat apnikuši līdz kaklam, bezdalīga iesaucās. Es labi zinu, kā ligzda jābūvē, man tikai nepatīk ar to noņemties. Un viņa aizlidoja tālāk. Bezdalīgas atrunas nāca ausīs putnu valdniekam un viņš uzsaicināja bezdalīgu pie sevis. Bezdalīga, tu noniecināji citu putnu palīdzību, viņš teica. Mana pacietība nu ir galā. No šā brīža es atļauju visiem putniem no savām ligzdām izmest tavas olas. Ja gribi audzināt mazuļus, būvē pati sev ligzdu. Pirmo reizi mūžā bezdalīga nobijās, nepajokam. Viņa aizlidoja pie baložu mātes, lai lūgtu palīdzību. Es jūtu tev līdz, baložu māte teica, bet tu taču sacīji, ka pati zinot, kā ligzda jābūvē. Bezdalīga lidoja pie strazda, pēc tam pie mazā kolibri putniņa, bet neviens vairs negribēja ar viņu nekādās runās ielaisties. Visi putni, kā nozvērējušies, atteicās bezdalīgai palīdzēt, jo neticēja, ka viņa no tiesas grib kaut ko mācīties. Noskumusi, bezdalīga ielaidās dziļi mežā un ķērās pati pie darba. Līdz beidzot uzbūvēja ligzdu. Bet, kad bezdalīga tur iedēja pirmo olu, ligzda izjuka kā nieks. Bezdalīga nezināja, ko nu darīt, ko iesākt. Te viņa izdzirda, kāds sauca palīgā. Glābiet mani, glābiet! Bezdalīga pameta acis uz vienu pusi, pameta uz otru, tad pamanīja zem koka tekam strautiņu, bet tajā pieķērusies pie nelielas lapiņas uz dzīvību un nāvi cīnījās maza lapsenīte. Bezdalīga neko nebija radusi darīt par velti. Es tevi izvilkšu no ūdens, viņa teica lapsenei, ja tu man parādīsi, kā uzbūvēt izturīgu ligzdu. Labi, lapsene bija ar mieru. Bezdalīga viņu izvilka no ūdens un iznesa krastā. Lapsene noskurinājās, pavicināja savus plānos spārniņus, saules staros tos apžāvēja un teica, papriekš paņem piciņu māla un pielipini to pie gravas sienas. Tad atnes kumšķīti zāles. Bezdalīga ķērās pie darba un itin drīz viņai bija gatava ligzda virs kraujas. Tu esi uztaisījusi skaistu ligzdiņu,
apmierināta teica Lapsene. Kopš tā laika bezdalīgas būvēja sev ligzdas no māliem un zāles stiebriem un nedēja vairs olas citu putnu ligzdās.